Re, viss ēters ir te! Šodien uz kongresu pulcējās lielākā opozīcijā esošā partija Saskaņa. Tajā tika lemts gan par gatavošanos rudenī gaidāmajām Saeimas vēlēšanām, gan arī partijas līderu runās izskanēja nosodojums Krievijas sāktajai karadarbībai Ukrainā. Par to vairāk stāsta Madara Līcīte. Partijas Saskaņa ir viena no lielākajām partijām, tā ir vairāk nekā 2000 biedru. Pēdējā socioloģiskā aptaujā liecina, ka partijas reitings ir ievērojami krities. Partijas priekšsēdētājs to saist ar partijas pausto nosodījumu Krievijas sāktajam karam Ukrainā. Mums pirmajam ir jāpasaka, ka Krievija šajā situācijā ir agresors, un mēs to nosodām. Daudzi vēlētāji, arī partijas biedri, uzskatīja, ka šajā brīdī vajadzēja paklusēt, jo izskatījās, ka es nevēlu labu Krievijai. Es par Krieviju esmu norūpējies tāpat kā par Ukrainu. Bet es uzskatu, ka pašreizējā Krievijas vadība rīkojas noziedzīgi. Karadarbību Ukrainā nosodīja arī partijas domas priekšsādātājs Nils Ušakovs. Viņš latviski un arī krieviski no tribīnes uzsvēra, ka Krievijas karam Ukrainā nav attaisnojuma. Latvijas krievi nav Krievijas krievi, un Latvijas valsts ir jādara visu, lai jādara visu, stiprinot Latvijas krievu Eiropas identitāti. Un runāt par identitāti un nacionālo politiku, nevajag censties atriepties Latvijas krieviem par to, ko dara Kremlis. Ušakovs paziņoja, ka nekandidēs Saeimas vēlēšanās un nebūs premjerāmata kandidāts. Pirmie numuri sarakstos būs Andris Morozovs, Ivars Zariņš, Valērijs Agešins un Regina Ločmele. Saeimas deputāta Ločmele savā runā minēja, ka ar katru dienu aug Latvijā pieņemto kara likumu skaits, kad normatīvi akti tiek pieņemti steigā, baļu un politiskās konjunktūras ietekmē. Viņa paziņoja, ka 9. maijā dosies pie pieminekļa. Tieši sociālais miers mūsu mājās, nevis cīņa ar pieminekļiem vai bezkaunīgas norādes, kam un kādus svētkus ir ļauts svinēt, ir un būs Latvijas un visas Eiropas Savienības drošības garantija. Kongresā tika apstiprināta Saskaņas vēlēšana programma, kurā paust apņemšanās panākt, lai no 2025. Gada pašvaldību vēlēšanās varētu piedalīties arī nepilsoņi. Partija arī iestājas par tautas vēlētu prezidentu un pašvaldību vadītājiem. Madara Līcīte, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.